Kā tev tas patīk? Bijušais Rīgas mērs Mārtiņš Staķis iekritis kafijas automātu kartelī. Iekritis tā kā circenis pelnos. Andris Sprūts solīja, ka nevienu centimetru neļaus pārkāpt Latvijas robežu. Bet tad rodas jautājums, cik garš ir tas centimetrs? Bet tagad par to visu plašāk. Bijušais Rīgas mērs savulaik jau izgāzās kā veca sēta, un viss beidzās ar to, ka līdz galam tā arī nenosēdēja mēra krēslā. Savāca čemodānu, padusē pabāza krāsaino karogu un aiztinās no Latvijas. Viņš vēlētājiem nodemonstrēja, ko nozīmē zakt un ko nozīmē nerēķināties ar Rīgas domas deputātiem. Atgādināšu, par ko ir tas stāsts. Kādā vasaras viņa prāt nozīmīgā datumā viņš aizgāja pa kluso, nozaga Rīgas domes balkona atslēgu, izkarināja tur krāsaino karogu, kas nebija saskaņots ar pārējiem Rīgas domas deputātiem. Un tad to atslēgu kaut kur paslēpa, domādams, ka viņš tagad ir varonis un neviens neko nevarēs izdarīt. Šeit tev bija izdarīja gan ar pacēlāja palīdzību. Tā teikt, ja nevar pa durvīm, tad var pa logu. Pareizāk sakot, pa balkona logu. Tad teiksim, beidzot Latvijas mājās ir miers. Bet ne, tagad jauna lieta atklājās. Iekrita kafijas automātu kartelī. Pārkāpumu ar viņu saistīts uzņēmums atzina. Noslēdza izlīgumu un salīdzinoši nelielu summu samaksāja. 23 535 eiro. Andris Sprūts raidījumā Rīta panorāma atzina, mums ir jāsargā mūsu valsts un cilvēki no 1 centimetra. Jā, piekrītu, nevienu centimetru, metru, kilometru.